Svešas zemes vai Latvijas lielākās pilsētas ir liels vilinājums lauku iedzīvotājiem. Lauki paliek arvien tukšāku, jo tur atrast jebkādu darbu ir sarežģīti. Taču uz vispārējā pesimistiskā fona, kā izsakās vietējā pašvaldībā, ir arī pa cerību saliņai. Viena no tādām ir Jaunmuiža Skrundas novadā. Tur brīvu dzīvokli ciemata centra atrast nav iespējams, un bērnu dārza grupiņas ir pilnas, stāsta Laura Vonda. Savulaik šīs bijušās kolhoza mājas stāvēja pustukšas. No ziemas vakaros braucotām garām ir redzams, ka visos logos deg gaisma. Pirms 4 gadiem bija tāds fakts, kad izbrauc ļoti daudz no Jaunmuižas, kad viss ir tukšs un viens no ciemiem, kur izbrauc vislielākais procents. Tai pašā laikā uz doto brīdi nav brīvu dzīvokļu, viss ir pilni. Arī Arta un Samantas dzīvoklis stāvēja tukšs, kamēr viņa ārzemēs pelnīja naudu. Aizgājis no darba policijā, viņš ar dzīves draudzeni aizbrauca uz Angliju. Pēc gada atgriezās un pēc tam atkal aizbrauca. Bet nu atgriezušies uz palikšanu. Lūk arī atgriešanās iemesls. Tā ir Kristiāna un viņai ir 2 gadi. Viens no iemesliem bija, ka gaidījām bērniņu. Un kopā nolēmām, ka bērns tomēr tāpat kā mēs uzaugsim Latvijā. Kristiāna iet bērnu dārzā Jaunmuižas pamatskolā. Tur mācās 56 bērni, 26 no viņiem skolnieki, pārējie 30 bērnu dārznieki. Arī tad, kad bērnu dārznieki kļūst par skolniekiem, grupiņas tukšas nepaliks. Aug jaunā maiņa. Ciematā nedzīvo pat 300 cilvēku, bet piedzimuši 7 mazuļi. Tuvējā Skrundā, kur ir 2500 iedzīvotāji, piedzimuši vien 16 bērni. Viens no būtiskākajiem argumentiem, kāpēc jauni cilvēki atgriežas dzimtajā pusē un veidojot šai ģimeni, ir skola. Skola ir ne tikai lielākais darba devējs, bet arī dzīves centrs. Te pieņem dakteris, norit sabiedriskā dzīve un ir bibliotēka. Ja šeit šis skolas nebūtu, arī būtu skumji, jo es domāju, ka arī tad arī viss šī dzīve apstātos, varētu teikt daļēji. Tad, kad novads pārņēmām visu pagastu skolas, arī tad mēs redzējām šos ekonomiskos ciparus. Un ja mēs šodien tā teiktu, jā, cipari ir bezkaislīgi un tie ir mīnus zīme ciparos. Bet mēs esam daudz vairāk iegūši, manuprāt. Tomēr domājot loģiski un risinot tieši tās problēmas, nevis raugoties izdevīgumā, optimizācijas virzienā, cik mums izdevīgi bērns pārdāt, ciparos tas būtu ar pluszīmi. Bet mums ir svarīgs šis saturs. Bez skolas šeit vēl ir mežistrāde, galdniecība un dažas laukšu saimniecības, bet darbu atrast nav viegli. Tik un tā iztikšana Jaunmuižā labāk nekā tuvējās pilsētās. Lai nopirktu dzīvokli, nav jāizdod 10 000 latu. Tāpat arī komunālie maksājumi ir pieticīgi. Šeit ir pirmkārt jau lēti dzīvokļi, kad nav jāmaksā dargās apkurs naudas, kad šeit tomēr paši cilvēki kurin šos dzīvokļus, un ka viņiem praktiski ir jāmaksā tikai par ūdeni un elektrību. Tas arī ir viens no tiem motīviem, kāpēc arī šie dzīvokļi šeit ir aizņemti un nav neviena tukša dzīvokļa. Tas, kad lauki paliks tukši, es tam nepiekrītu. Jā, varbūt paliks, es nezinu, lielāki zemnieki, tur uzņēmēji, mazāk. Bet, nu, jau ir uzņēmīgi cilvēki. Vieta ir atkarīga no cilvēkiem. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.